Nu jā, bet kamēr ir jautājums, kad Jana meklē šīs elektriskās spūdzītes, kas kaut kur ir paslēpušās koku galotnēs, tikmēr Ralfs cenšas atrast, kas tad slēpjas zem vistolu čaumalām. Skaidrs, ka slēpjas baltums un dzeltenums, taču mūsu kolēģis devās noskaidrot, cik tad vērtīgs ir šis baltums un dzeltenums un vai atšķirs tās olas, kas dētas sprostos, no tām olām, kuras dējušas vistas, kuras ir izbaudījušas arī iespēju paskriet brīvībā un varbūt pagaršojušas arī kādu zāles stiebru un tārpiņu. Tad, nu, eksperiments turpinās. Turpinām sižetu sēriju par brīvībā un sprostos turētu vistu olām. Šodien centīsimies noskaidrot, kuras olas tad ir vērtīgākas un satur vairāk olbaltumvielu, taukskābi un citas cilvēku organismam nepieciešamās vielas. Nedēļas sākumā stāstījām par sprostos turēto vistu sliktiem dzīves apstākļiem. Salīdzinājām sprostos un brīvībā turēto vistu olu garšīgumu, kā arī pārbaudījām, kuras olas ir labākas kulinārijā. Visbeidzot ķeramies klāt arī nesagaršojamajai un neredzamajai pusei – olu uzturvērtībai. Ola tiek uzskatīta par pilnvērtīgu olbaltumu, kurā ir aptuveni 20 dažādas ļoti vērtīgas uzturvielas. Un būtībā par ko tad nu, mēs tikai nedaudz runājam, šaubamies šie te olu dzeltenumi, kas būtu varbūt jāsamazina jau cilvēkiem, kuriem ir holesterīna vielmaiņas traucējumi. Bet tas pilnībā neatiecās uz olbaltumu. Maģistra studiju programmas uzturzinātni studenti nu pat kā veikuši izpēti un secinājuši, ka viennozīmīgi pierādījumi tam, ka brīvībā turēts visu tos būtu augstvērtīgāks, nav. Neatradām neko pārliecinošu, kad kāds apgalvo, ka tiešām bioloģiski audzētas atšķirībā no konvenciālām būtu ļoti krasi atšķirības vai izceltos nu, tiešām ar tādu ļoti izteiktu pozitīvu uzturvērtību. Principā tā drošā deva olām veselam cilvēkam, kam nu nekādas veselības problēmas, ir 6 līdz 12 olas nedēļā. Tas būtiski nekādu holesterīna līmeni neietekmē. Atšķirība, protams, ir cilvēkiem, kam ir holesterīna vielmaiņas jau traucējumi vai paaugstinās holesterīns un otrā tipa cukura diabēts neiesek vairāk par 3 olu dzeltenumiem nedēļā. Olās esošo minerālu vielu un vitamīnu daudzums ir atkarīgs no dažādiem faktoriem – vistas vecumas, sugas un vidas apstākļiem. Pārtiks un veterinārā dienesta pārstāvi gan par būtiskām atšķirībām šaubās, turklāt var pieļaut domu, ka sprostos dēto vistu olas varētu būt augstvērtīgākas. Brīvā turēšanas metoda nekādā veidā negarantē, ka vistai būs iespēja uzņemt visu, kas viņai nepieciešams, lai olas būtu kvalitatīvākas, bagātākas ar vitamīniem un minerālu vielām un tam līdzīgi. Turklāt sprostos turētajām vistām barībai var pievienot visu, kas tam nepieciešams, un ķīmiski šīs olas varētu būt pat bagātākas ar daudz ko. Tātad teorētiski pastāv iespēja, ka ar mākslīgi uzlabotas barības palīdzību vistas, kas dzīvo daudz sliktākos apstākļos, ražo pat vēl labākus olas. Tiesa pierādījumu tam nav. Lai uz to skaidri atbildētu, pilnīgi noteikti vajadzētu laboratorijas analīzes, kuras tad skaidri pateikt. Pie tam mēs noteikti nevaram nodalīt, ka visas laukos turētās vistas būs saņēmušas vienādu uzturu, vienādu daudz saules, jo mēs saprotam, ka arī šī apstākļa var būt dažādi. Tīri emocionāli, protams, es esmu par lauku olām, un es būtu ļoti priecīgi, ja būtu arī šādas analīzes, kas man teiktu, tur tiešām ir vairāk D vitamīnas, mazāk holesterīna un vairāk omega-3. Kā noskaidrojam, analīzes parasti veic tikai lielie ražotāji, kuru olas ir sprostos dētas. Savukārt informācijas par brīvībā turēto vistu olām nav. Mums Latvijā šādu datu nav. Mēs neesam redzējuši arī pētījumus, kas būtu veikti labā zinātniskā līmenī, pēc kuriem varētu secināt, vai ir kaut kādas būtiskas atšķirības uzturvērtībā. Iespējams, ka šāds pētījums būtu noderīgs cilvēkiem, lai saprastu, kādu izvēli izdarīt veikalā. Tā kā eksperti norāda, ka zinātnisku pierādījumu tam, kuras olas ir labākas, nav, mēs nolēmām veikt eksperimentu un nodosim paraugus analīzēm. Analīzēm esam nodavuši 10 sprostā un 10 brīvībā turētu vistu olas. Rezultāti gan būs jāgaida aptuveni 3 nedēļas, taču tad varēsim secināt, vai par brīvībā turētu vistu olām tiešām ir vērts maksāt 2 un pat 3 reizes vairāk.